mēs esam Daugavpilī. Parkā. Tur nevienam nav suņa. Nevienam. Sviests. Un viņš brauc pāri mūsu telefonam. Telefons ir izdzīvojis. Neskati zirgu no pakaļas. Divus gadus gribi? Gribi divus Jūsu gadus? biznesu. Jūsu biznesa. Nav priekš manis, bet daži izbauda to. Tā neliela sapulcība. Rēmi, nu kā tev iet? Kā tev iet, sunīt? Paņemam no dzīves to, kas pieder mums. Lai cik tas savādi neskan miljoni, neaizstās draudzību, nezinu kā tu, kas vēl. Kas tā šokolāde? Nu, ko mēs esam Daugavpilī un esam apstājušies pie šāda te trailerīša, ļoti krāsains smuks, un mēs ņem karstā šokolādi. Ne? 2 eiro. Par 2 eiro? Nav tāda. Mēs ņemsim 2 par eiro. Jā, 1 + 1 ir 2. super. Pirmie pārsteigumi mūs jau ir sagaida, nu paši gan vainīgi. Neizlasījām zīmīti, ka ir aizliegts mājdzīvniekiem. Tu te neesi gaidīts. Aizliegts ir, bet pa 50 eiro mājdzīvnieks ir laipni gaidīts. Viesnīcā ar karti. Viesnīcā, kur senolēmā ir kaķis. Krišāni, tu gribēji? Jā. Mēs visi esam izsalkuši jau no paša rīta, jo mēs neesam ēduši pusdienu, brokastu. Mēs esam sēdēt pie šī te krēsla. Priekāvis. Man liekas, kad Agnese sāk jau uz kašķeraut bišķiņu, jo es ieteicu, kur ir Latgales zoodārs. Tu jau man neteici, tu jau rādīji to un to. Tas tā starp mums. Mums viņa jāatstāj. Tā neliela sapulcīta. Kur mēs iesim un ko darīsim? Nu, es izpētīju karti Kādi un varianti? sanāk, ka mums jāapskata Daugavpils cietoklis, viņš ir 47 minūšu attālumā. Pašlaik mēs atrodamies Daugavpils cietoksnī, uz paša mūra, varētu teikt, tā, kur ir jābūt kanālam apakšā un ūdenim. Un, dārgie skatītāji, vairāk video no šī objekta nebūs. Notiek mācības namēs, un mēs nedrīkstam filmēt militāru personas, bet mēs nefilmējam neko, jo mēs jau nezinām, kurā brīdī mēs kaut ko lieku nofilmēsim. Mēs sēžam tagad uz šīs maliņas, uz pašas maliņas, un mēs domājam, jāiet lejā. Pa kurien mēs iesim, kā mēs iesim? Labi, ka Agnesei palika baila. Agnese jūta, izrādās, ka tur lejā ir pilnīgi tā kā izbetonēts tāds, uzmērēts un akmeņi apakšā salikti. Nu, tā, lai nomirtu, lai varētu nosisties. Cik kilometrus esam nogājuši? Mēs esam nogājuši precīzi 9 km šodien. Un mēs esam cik ļoti noguruši arī, ne? Tev parādīt superīgāko eksponātu, ko mēs šodien redzējām. Cilvēks, kas nekad neatbild uz jautājumu. Kuram nav ārste? Lūdzu, nostājieties. Šeit ir leģenda tāda. Tas nav vīrs. Tas ir gan. Pagad, uzmanīgi. Sasitīsi galva. Tad ievēlies vēlēšanos 100 punkti piepildīsies. Neskati zirgu no pakaļas. Nikolaja vārtos ir īpaša akustika. Pamēģināsim, ja ieliek galvu šeit, klusi runā, tad var dzirdēt otrā pusē. Parunā. Nu, nepavisam klusu, bet nu tā. Es dzirdu tevi. Čau. Atradām čaulīti. Divus gadus gribi? Gribi divus Jūsu gadus? biznesu. Jūsu biznesa. Ņemiet. Bet var dabūt. Ņemiet, bet var dabūt. Es viņam saku jāziņo policijai.
Teorētiski jā, vai ne? Ņem savu čaulīti un es jums noziņošu. Tā ir tiem Nikolai vārtiem mums gāja šodien. Te mums piesolīja 2 gadus, un mēs laimīgi tikām brīvībā. Un ko mēs darīsim? Iesim paēst. Kaut ko ēdīsim. Daugavpils. Vai man dienī? Vai. Viņš sabruka. Lūdzu. Viņš Paldies. Kā ķirsīša? Bija ļoti interesants marcipāns un pilns ar marcipānu. Nav priekš manis, bet daži izbauda to. Es ar tevi staigoju šaltina parostu. Es planāju bokī, naudu pēra gaisā. To vai būsē galvā man būtu atcerēs. Nolikām telefonu tur. Un lai brauc tramvajs pāri. Un viņš brauc pāri mūsu telefonam. Brīnišķīgs kadrs! Telefons ir izdzīvojis. izstāsta, ka uzbrauc drusku. Mini mīkliņu manu mazo bērniņu. Uz ielas drīkst, viesnīcā nedrīkst. Ārā drīkst, veikalā nedrīkst. Uzminiet, kas tas ir? Parkā. Tur nevienam nav suņa. Nevienam. Sviests. Smirtī sīmētas pādus, saki cilvēku, kur tu boji. Es ciešu tos Vakars. Mūsu gājiens tuvojas beigām. Agnesen, cik kilometrus esam nogājuši? Pa 10 kilometriem mazāk kā plānot. Kotovā pādu no spīdumā līku savu pasūkoji. Diena Daugavpilī noslēgusies.